Rīgas Stradiņu universitāte ir viens no mūsu tādiem strateģiskajiem un pamatsadarbības partneriem. Un mēs esam ļoti interesēti, lai pēc iespējas vairāk darba tirgū parādītos labi speciālisti ar farmācijas nozares zināšanām. Farmācijas nozare un zināšanas iegūtās, tās ir īstenībā tāda ļoti pamata un fundamentāla informācija un zināšanas, kuras visnotaļ noder ne tikai ķīmiskās produkcijas ražošanā vai gatavo zāļu formu ražošanā, bet tā noteikti arī ir ļoti strateģiski svarīga citiem biznesa procesiem farmācijā, tādiem kā pārdošana, analītika, komerces darbība. Tādēļ mēs ļoti labprāt atbalstām un sadarbojāmies ar mācību iestādēm, lai piesaistītu pēc iespējas vairāk šāda veida praktikantus. Ņemot vērā arī, ka akcijas sabiedrības Grindex viens no strateģiskajiem mērķiem nākotnē ir atvērt papildus ražošanas jaunu modernu ražotni, tad mēs kā darba devējs ļoti labprātīgi atbalstīsim arī nākotnē mācību iestādes, kas sagatavo šādu veidu speciālistu, lai nākotnē nodarbinātu vairāk kā 300 līdz 500 darbiniekiem Latvijā vienā no jaunākajām ražotnēm. Papildus mēs iesaistamies arī programmu veidošanā, jo mēs esam ļoti ieinteresēti, ka nākotnē, pabeidzot mācību iestādi, iegūstot augstāko izglītību, studentiem ir patstāvīgs un labs, interesants, izaicinošs un labi apmaksājams darbs pie konkrēta un reāla darba devēja. Ja mēs runājam par praktikantiem uzņēmumā, tad praktikantiem uzņēmumā ir vairākas iespējas un mēs esam ļoti plaši veidots uzņēmums. Tās iespējas sākot ar ķīmiskās produkcijas ražošanas amatiem un ražošanas departamentā, gan beidzot arī ar praksi un reālu darbu komerces daļā, kur farmācijas studējoši studenti var iegūt darbu gan plānošanas, gan analītikas, gan komerces sadaļās. Tātad manos ikdienas darba pienākumos ietilpst medikamentu tirdzniecības nodrošināšana 7 Eiropas valstīs. Un, lai to izdarītu, ir nepieciešams risināt dažādus ar biznesu saistītus jautājumus, kā arī, protams, ņemot vērā lokālo likumdošanu, procesus, kas saistīti tieši ar medikamentu tirdzniecību. Tātad cenu reģistrācija, iekļaušana kompensējamo zāļu sarakstā un pēc tam jau, kad produkts nonāk tirgū, dažādu organizatorisku jautājumu risināšanu. Man bija prieks, ka jau studiju laikā man bija iespēja būt šeit, akcijas sabiedrībā Grindex, ko mums nodrošināja šī sadarbības starp universitāti un uzņēmumu, lai mēs jau praktiski varētu redzēt, kā notiek medikamentu ražošana. Un, manuprāt, studentiem ir īpaši svarīgi, lai saprastu, kā teoriju sasaistīt ar praksi, un tas tikai nostiprina šīs te iegūtās zināšanas. Ikdienā no tā, ko es apgūvu Rīgas Stradiņu universitātē, izmantoju gan informāciju, kas ir saistīta ar zāļu ražošanas tehnoloģiju, ar farmakoloģiskajām, farmakoterapeitiskajām īpašībām, kas ļauj man detalizētāk pamatot mūsu produktu labās īpašības, prezentēt to sadarbības partneriem un tādā veidā veicināt arī to tirdzniecību.